Re, viss ēters ir te! Jau vairāk nekā nedēļu kopš notiek masveidīgi migrantu mēģinājumi no Baltkrievijas puses vardarbīgi ielausties Polijas teritorijā, Baltkrievijas vārds ikdienu cirkulē starptautiskajās ziņās. Atgādina, ka gan Eiropas Savienības, gan arī NATO līmenī ir panākta kopīga izpratne, ka ar migrantu plūsmas virzīšanu Baltkrievija īsteno hibrīdu uzbrukumu Eiropas Savienības ārējai robežai. Tiesa, vēl pirms šī sāsinājuma Baltkrievijas vārds ziņu lentēs biežāk parādījās kontrabandas sakarā. Vai šī problēma ir mazinājusies un ar kādu nelegālo preču aprits sastopas muitnieki? Šorīt mēs runāsim ar valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes direktoru Raimandu Zukulu. Labrīt! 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 17. novembris jau, 15. var teikt, tad darbu var darīt tikai ar Covid certifikātu no 15. sākot. Mēs gribētu sākt ar tematu, kā ir ar Covid-19 vakcinācijas aptveri arī jūsu tad vidu muitas struktūrā? Īstenībā pavisam vakar apskatījos pēdējos datus, un tie, kas, kam nav certifikāts, kas arī ir nosūtīti dīkstāvē, ir 7 cilvēki no visiem tiem, kas mums strādā muitas kontrolpunktos, un vēl 4 no citām struktūru vienībām. Tā ka tas cipars patiešām nav liels, paldies Dievam, un es varu apgalvot, ka visi tie darbi, kas mums jāveic, kas jāpaveic, netiks traucēti nemaz. Šie 7 vēl ir pārliecināmi, vai jums nav tādas informācijas? Es domāju, ka diez vai. Šie 7 un 4 uzteicāt kopā, jā, tad 11 cilvēki, nu, it kā tāda cilvēciskā matemātika, lai domā, ka tiešām tas nav liels skaitlis, bet kā ir ar, teiksim, šīm pozīcijām, kuras viņi ieņem? 1% tas ir, un tas, kā es teicu, ir pozīcijas, kas nekādā ziņā netraucēs mums veikt savus pienākumus. Tas laikam pats galvenais. Jā, bet nu, par ļoti, ļoti aktuālo, protams, par situāciju uz Baltkrievijas robežas. Mums tā arī ir, robeža ir netik gara kā Polija par laimi, bet vai šobrīd jūs, arī jūsu struktūra vienībā izjūtat to, ka situācija ir saspringta? Protams. Jūs jau pieminējāt ļoti pareizi, ka Baltkrievijas vārds mūsu darbā nav izskanējis tikai pēdējā laikā, bet faktiski ir bijusi aktualitāte. Es tā atskatoties, varu teikt, 10 gadus laikam pilnīgi droši. Mēs visu laiku dzirdam par kontrabandas precēm no Baltkrievijas, īpaši par cigaretēm, protams, un šī situācija tieši tāda arī saglabājas. Mēs redzam gadījumu skaita pieaugumu. Tieši gadījumu skaita pieauguma un tie cipari saka to, ka dienu mums ir krietni mazāk nekā to gadījumu skaitu. Nu jau drīz, man liekas, būs tā, ka jau 2 dienā būs vidējais rādītājs. Protams, tie apjomi tur ir dažādi. Varbūt arī tas viena sūtījuma konstatētā kontrabandas preču apjoms ir arī mazāks palicis, bet gadījumu skaits pieaudzis, tā ka tas saspringtums, ko mēs izjūtam šajā sektorā, pilnīgi noteikti nav mazinājies. Procentuāli varat iezīmēt to gadījumu skaita pieaugumu? Tas gadījumu skaita pieaugums, ja mēs skatāmies vispār pa Baltkrieviju, tradicionāli vismaz 2/3 no visiem mūsu konstatētajiem ir bijuši saistīti ar Baltkrieviju. Un šogad tas cipars nebūs savādāks. Droši vien, ka tam nav tieša saistība, bet vai kaut kā ārkārtas situācijas noteikšanu uz robežas jau no 10. augusta un visu to, kas notiek ar migrāciju, jūs kaut kā izjūtat arī šajā muitas kontrolas darbā vai tomēr tā plūsma pāri robežu pārējais punktiem atšķirīgi no zaļās robežas? Plūsma, ja mēs skatāmies apjomu, piemēram, cik kravas automašīnas ir šķērsojušas vai cik vilcieni ir šķērsojušas, tad nav mainījusies. Protams, ir ietekmes pasažieru plūsmu, mazāk vieglās transporta, praktiski viņa nav, jā, tikai ar kaut kādām īpašām atļaujām. Un to, ko mēs arī, protams, redzam un saprotam, ka zaļā robeža tiek pieskatīta krietni nopietnāk, ņemot vērā arī šo situāciju. Un esam gatavi arī, ja ir kāds pavērsiens, arī caur muitas kontrolas punktiem, jo šīs taktikas arī par migrantu pārsūtīšanu var būt ļoti, ļoti dažādas. Tā ka dienesti ir modri, to es varu pateikt. Turpinot par kontrabandu, šobrīd arī redzam kadrus, redzam, kā tiek izņemtas kontrabandas preces, tās ir cigaretes, vai pārsvarā joprojām tās ir cigaretes, ko kontrabandas ceļā par robežai sūta, vai ir arī kas cits? Pamatā tās ir cigaretes, piemēram, arī šeit, šajos kadros, ka jūs redzat arbolīta blokos, viņas ir iemūrētas. Ar to, ko mēs saskaramies, ka šis veids, kas tiek meklēts pēdējais, kas bija pagājušā nedēļa betona stabos, jā. Patiešām tā, ka, ja es aizēju tādās varbūt jau detaļās, tad šķelda oglis, tā jau bija tāda klasika. Mēs redzam, ka tiek meklētas jauni veidi, kā saka, jebkura, kur ir kaut kāda sprauga atvera, mēs jau sākam uzskatīt par risku potenciālo vai tukšu vidus. Jā. Tad ļoti iespējams, ka viņš piepildīts patiešām ar cigaretēm. Ņemot vērā šo darba, teiksim, tā apjomu un šos materiālus,
betonā ielikt, vēl noslēpt, nomaskēt, izdomāt radoši, vai tur beigās tam rūpalam tas ieguvums peļņi paliek pāri gana liela vai, nu, teiksim tā, diezgan daudz arī nākas kontrabandistiem ieguldīt savas preces slēpšanā? Es priecājos par to, ka viņi ieguld šās preces slēpšanā, jo patiešām, ja ir tā, ka bez kaut kādiem piesakiem, tad jau jāsāk būt uzmanīgiem, bet eksperti vērtē, ka faktiski tā peļņa, kas ir no cigarešu biznesa, viņa pielīdzinām narkotiku biznesam. Ja, un jūs paši saprotat, ka sabiedrības attieksme noteikti pret narkotikām ir krietni nosodošāk. Ja, un pret cigaretēm atkal netik pietiekami nosodoši. Un protams, kad acīm redzot šie visi pūliņi, ko jūs redzat arī kadros, noteikti ir arī tāpēc vajadzīgi, lai maksimāli spētu tomēr tās cigaretes dabūt iekšā šo nelegālo peļņu nodrošināt, un kā mēs redzam, tas nav vienkārši ar viņiem. Par to man, teiksim, tāds gandarījums. Jā, bet jāapzinās, ka katru reizi pērkot šādu kontrabandas cigarešu paciņu, ne jau tie brīvības cīnītāji tiek Baltkrievijā atbalstīti, bet visticamāk režīms un tam pietuvināties. Pilnīgi noteikti sabiedrības attieksme ir izšķiroša loma. Absolūti, ja mēs gribam tādu lielu pavērsienu šajā rūpala apturēšanā, tad tas ir viens no izšķirošajiem faktoriem. Starp citu šīm kravām galamērķis tiek norādīts kā Latvija, vai tās tā kā tranzītā mēģina dabūt cauri? Ir dažādi. Protams, ka ne tikai Latvija, bet arī valsts. Principā šī cigarešu kontrabandas plūsma, tur, kur ir tas pīpētājs gal, tur arī viņas nonāk. Un tā var būt arī tāpat Skandināvija, tā var būt tālāk arī Eiropas valsts kāda. Tajā brīdī, ja kā galamērķis tiek norādīts, nu, teiksim, kāds Latvijas uzņēmums, kas gaida šo sūtījumu, vai tiek veikts pārbaudes arī šajā uzņēmumā? Mēs, protams, vērtējam attiecībā no tā arī, kā šī kontrabandas prece ir noslēpta. Jā, tas arī, protams, faktori. Ja tas ir uzmests vienkārši uz šķeldas vagonu, kāda paka virsū vai sekli ierakta vai kā savādāk ir viens tās. Protams, mums ir bijuši gadījumi, ka, piemēram, visa vagona grīda ir izlikta no cigaretēm apakšā un virsū uzbērta krāva. Tā ka šie gadījumi nenoliedzam tiek izvērtēti arī, kāds tas uzņēmums ir gal saņēmējis, cik ir viņa, teiksim, reputācija. Jā, ka cik mūsu acīs kāda ir bijusi jau iepriekšējie sūtījumi vai ir bijušas kaut kādas problēmas. Vai šo izvērtēšanu rezultātā ir arī jau tālākas kādas izmeklējušas darbības? No muitas dienesta viedokļa pilnīgi noteikti visos gadījumos, kur šie lieli apjomi, mēs nododam šo lietu tālāk nodokļu muitas pārvaldei, kas jau nodokļu muitas policijas pārvaldei, kur jau tālāk rosina kriminālu procesu un kriminālu procesu ietvaros vēl šīs padziļinātās izmeklēšanas. Cik kriminālu procesu šogad ieros? Tā, pa cigaretēm, man liekas, vairāk kā 100 jābūt noteikti, varbūt pat vairāk. Vai jūs varat arī iedot to kopējo ainu, kāda ir no, valstī nodarīto zaudējumu daļa, tas apjoms, ko tieši šādas kontrabandas preces, konkrēti cigarešu, nonākšana Latvijā? Tas, ko mēs esam izņēmuši, tieši muitas dienests, tie ir 6,5 miljoni nodokļos. Izņemtā daļa. Protams, ja mēs skatāmies uz to daļu, kas ir kopējais, ir dažādi pētījumi arī starptautiski, kas liecina, cik tad ir šis nodarījums. Tad mēs to ciparu varam mērīt vēl pareizināt ar, nezinu, varbūt pat 8, kad 40 miljoni, tas varētu būt stabili, kas ir kopējais zaudējums. Tas attiec uz šo gadu? Jā. Tas ir tikai šajā gadā. Jā. Bet izmaiņas tādā, nezinu, dažu gadu posmā, tad globālāku tendenci arī var saskatīt? Attiecībā šiem zaudējumiem uz apjomiem. Kur es redzu pozitīvas tendences, tad iepriekšējos gados, šis gads, protams, vēl nav noslēdzies, bet tomēr izņemtajām cigaretēm mums bija tāda pieaugoša tendence. Tas nozīmē, ka mēs lielāku triecienu esam spējuši iegūt. Tirgus nelegālais, viņš ir svārstīgs. Pēdējā rādītā arī rādīja, ka pāris procenti uz leju ir aizgājusi šī nelegālā tirgus niša, bet mums jāsaprot to, ka katrs procentu punkts, jā, pat 0, tie ir miljoni valsts budžetam. Tāpēc nav mums, teiksim, ļoti tur tā laba pozīcija. Jūs zināt, ka bija laiks, ka mēs bijām absolūti pirmie Eiropas Savienībā pēc nelegālā patēriņa. Tam mēs bijām atkal nedaudz uzlabojuši šo rādītāju. Neesam, paldies Dievam, atgriezušies tajās sliktajās pozīcijās, bet noteikti vēl ir kur tiekties. Tas par austrumu robežu kā ar lidostu savukārt ienākošajiem gaisa sūtījumiem. Tur arī muitas dienas tam noteikti darāmā daudz. Tur noteikti aktualitāte ir Ziemassvētku laiks, kas tuvojās. Faktiski valsts svētki šobrīd mums tā ir tāda zinām muitas dienestam robežšķirtne, kad sākās tāds ļoti, ļoti aktīvs darbs. Ziemassvētku tuvojās sūtījumi noteikti nāks iekšā krietni vairāk nekā varbūt iepriekšējā periodā. Pasažieru plūsma, kā jūs paši saprotat, ir mazāk dēļ Covid tieši ierobežojumiem, bet kravu apgrozījums lidostā tieši tāpatām no mūsu darba viedokļa, ko mēs redzam, Kā ar resursiem, lai izkontrolētu šīs kravas? Jo skaidrs, ka arī šajos avio sūtījumos netrūkst dažādu, piemēram, nelegālu vielu. Arī tā ir tieši tā problemātika. Ja mēs skatāmies, piemēram, par
narkotikām pastā. Tā ir bijusi aktualitāte. Kaut gan man jāsaka, ka šogad mums ir bijuši vairāk kā 200 gadījumi tādi. Liekas varbūt daudz, bet no iepriekšējos gados bija pat 800 gadījumi konstatēt. Tā ka tie ir statistiski varam secināt, ka šī tendence ir ar lejupējošu spēku. Un nu, tos resursus, kas mums ir, tos mēs arī izmantojam, lai šo situāciju regulēt un kontrolēt. Kopš vasaras vidus ir jauna kārtība par atmuitošanas procedūru sūtījumiem no trešajām valstīm. Ir sūdzības dzirdētas no cilvēkiem, ir cilvēki, kuri saka ļoti ātri, viss vienkārši. Kāda ir tā kopējā sajūta? Ja mēs atkal par cipariem nedaudz, 835 tūkstoši. Tik daudz sūtījumu mums ir pēc 1. jūlija ienākuši tieši šie zemesvērtības sūtījumi, kas ir atmuitoti. Labā ziņa ir tāda, ka tomēr visas lielākās interneta veikalu platformas nereklamējot vien tieši, bet patiešām lielākās ir reģistrējušies tā sauktā IOS sistēmā, kas nozīmē to, ka jūs iegādājaties preci un PVN jau samaksājat tajā brīdī. Un jums īstenībā nekas nav jādara, jūs tāpat kā iepriekš saņemat pakamātā vai savā paskastītē šo sūtījumu. Paši cilvēki, personas, kas atmuito šīs preces, mēs redzam, tas skaitlis svārstās 8-10%. Un tad, protams, arī pastu pakalpojumi tiek izmantoti, kurjeru pastu, ekspresu pastu. Jā, kas galvenais, noteikti, varbūt es izmantoju situāciju atgādināšu Ziemassvētku laiks, ja dāvanas sūtam noteikti maksimāli norādam šo informāciju, to, kas ir jānorāda tajā brīdī, ka mēs nosūtam sūtījumu. Tas vienkārši palīdz atmuitot šo sūtījumu vienkāršāk pašai personai mazāk jautājumu. Jā, vieglāk uzreiz, pat palktiem visu salikt uzreiz. Sarunu noslēdzot, noteikti valsts svētku priekšvakarā, es domāju, ka jums varētu būt kāds vēlējums gan saviem darbiniekiem, gan ikvienam Latvijas iedzīvotājiem. Jā, man vēlējums ir ļoti vienkārši būt lepniem ar savu valsti, būt lepniem ar to, ko mēs darām. Un tad jau, kā saka, mēs redzam tos rezultātus un mēs viņus vēl labāk redzēsim, lepojamies ar savu valsti. Tik vienkārši, bet skaidri. Jā. Paldies. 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 Skaistas svētkas. Paldies. Raimonds Zukulis, valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvaldes direktors.